daudz viņi ir palīdzējuši šai izlaidumu klasei visos deviņos mācītājus par šo brīnišķīgu skaisto izlaidumu, kuru viņi sagādāja kā svētku dienu gan skolotājiem, gan absolventiem, gan arī jums vecāki. Un paldies par brīnišķīgo pēdējo dienu. Savukārt mēs jums nedāvājam neko tādu dzīvi, bet tās divas skaistās puķvāzes, tās paliks jūs lietošanā, papildiniet līdz kāmības māku. Rīkos aizpuķis novērt cīnavas pakastā un dēras pamatskolā. Par apliecību izsniegšanu. Pārceļu pobalē. Skolā neļāva spēlēties labprāt gāni pēc skolas uz bērnu dārzu, jo tur tas bija atļauts. Labs un paties draugs visiem klases viedriem. Thank you.
klasē nāks ar datoru. Un klases biedri, protams, priecājas arī par katru brīdi, ko viņi var pavadīt ar viņu arī ārpus skolā. Izglītība tiek izsniegta Klāvam Vīgrēzim. Klāviņš, ļoti aktīvs un jaunas puses. Sākot jogas un ļoti zīmēšana. Klāses biedri zina, ka Klāvs būs tas, kurš noteikti parakstīsies uz visādām sportādām.